tas, kas tev tas ir, kad ceļš, kas saucās L-90, jā? Jā. Kur? Nu, tas, kas L-90. Jā, uz turieni, jā. Nē, vai šitais? Jā. Mēs braucam L-90, tas to. Tur. Čudiks tu. Njahra. Viņš nezin, kur kuru pusi ir kreisā, uz kuru ir labā. Galnu. Aiztiesi. Jā. Sāp te saldījums? Nē. Nē. Te, nākot, nē. Mēs sajautu. Ir jau mums iet pa ceļiem pavohkoju. Cilvēki arī saka, ka slēdz ārā agri gaismas. A, vēl ārā nav tādas lielas seglas, ne? Vai te nebija? A, ne, stāv uz placa. Ir atkauts placa. Arī? Nē, viss, laikam. Vai nu ir... Saugst. Jā, viss saugst. Atkaut kaut ko tu. Lūks no televizoru, jo... Nu, tagad nav. Man būs. Ziemas sākās ceļa remonts. Nē, arī kaut kādus. Arī kabeļus. Vēl, nē. Nē, nav luksofora. Uzlikt zīme, luksofora paša nav.